Pirms 38 gadiem viņi palīdzēja Ukrainā novērst Černobiļas atomelektrostacijas katastrofas sekas. No 6000, kuri 1988. Gada pavasarī cīnījās ar neredzamo pretinieku, radiāciju, dzīvi palikuši apmēram 4000. Daudzi no černobiliešiem tagad atkal palīdz Ukrainai. Kā brīvprātīgie sien aizsargtīklus, lai sveces palīdz nogādāt frontei automašīnas, atbalsta Ukrainas iedzīvotājus. Biedrība Latvijas Savienība Černobiļa pasniedz Ukrainas tautas apbalvojumus. Tāds kalpo cilvēks. Par labdarību Ilmāram Kalniņam šī jau ir otrā atzinība no Ukrainas. Cenšamies turēt kanti un neatlaisties, jo... Nedrīkst pagurt neviens, absolūti neviens nedrīkst pagurt. Brigitai Rancānai apbalvojums par mūža ieguldījumu medicīnā. Pacientus viņa aprūpē jau vairāk nekā 50 gadus. Palīdzējusi arī ukraiņu ģimenēm, kas patvērušās Latvijā. Pirmo reizi mūžā. Tad emocijas lielas šodien, vai ne? Katru mēnesi no Ukrainas ierodas autobuss ar smagi ievainotajiem karavīriem. Viņi atbrauc ārstēties un uz rehabilitāciju, un nonāk ārsta traumatologa Andra Vikmaņa rokās. Kā viņš saka, šādi paldies motivē un palīdz neizsīkt. Viņi palīdz saprast, ka mēs esam uz pareizā ceļa, un ka mēs darām to, kas jādara. Un, īsāk sakot, strādājam. Un jāturpin strādāt, vai tie apbalvojumi nāk, tas ir ļoti... patīka. Viņi mūs tā kā notur uz pareizā ceļa. Nepagurām grūtību un briesmu priekšā pirms 38 gadiem, nepagursim arī tagad. Palīdzēsim Ukrainai līdz uzvarai, saka Černobiļas seku likvidētāji. Judita Čunka, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.